Eiropas parlamenta deputāts Ancis Pūpols mums interviju nesniedza, vien atsūtīja video, kuru publicējis sociālajos medijos. Tajā pauš, ka viņa padomnieka Ogres novada mēra pienākumos būs padomi jautājumos par Ukrainu. Viņa zināšanas Ukrainas lietās un emigrācijas jautājumos man būs nenovērtējams atbalsts. Viņa kontakti Ukrainā ir milzīgi, tādēļ tas būtībā man ir pagodinājums, ka viņš būs mans padomnieks. Kas attiecās uz viņa attālgojumu, tas būs simbolisks. Vēlāk mikroblogošanas vietnē X Pūpols precizē, ka Helmanis pieņemts par Latvijas asistentu un strādās par simbolisku samaksu. Atgādināsim, ka Pūpols Eiropas parlamenta deputātu pienākums pilda no 15. māja un pilnvaru termiņš drīz arī beigsies 15. jūlijā. Šajā laikā arī plenārsēdes nenotiek. Lai Helmanis varētu kļūt par viņa asistentu uz nepilnu mēnesi un strādāt vien piekdaļu slodzes, balsot šodien Ogres novada ārkārtas sēdē. Helmanis noliedz, ka sēdi sasaukt, lai stēdzīgi varētu kļūt par asistentu. Parlamentā viņš strādāšot ogrēniešu labā. Vismaz es ar savu darbu centīšos aizstāvēt ogrēniešu intereses un runāt par Ukrainu. Viens no jautājumiem ir, kas ir vajadzīgs dot padomus par Ukrainu. Deputāte Santa Ločmila gan argumentē, ka padomnieks vai asistents nevar pārstāvēt kādas intereses. Lēmuma projekts par amatu savienošanu ir par šiem te padomnieku pienākumiem, kuri ir ierobežoti konkrētā rāmī. Tāpēc nejauciet klimpas ar kotletēm. Jūsu, nu tas garīgais ideja bankrots, ko iedzīvotāji arī ir atspoguļojuši savos balsojumos, man tieši pamudināja šo ceļu. Helmanis un Pūpols ir partijas biedri, un mums zināms, ka arī privāti pazīstami. Helmanis gan saka, ka aicināts zināšanu, nevis pazīšanās pēc. Viņam ir iespējas piesaistīt eksperts, lai viņam dotu padomus. Viņš izvēlās labāko ekspertu no pašvaldību vadītājiem, kas ir tiešā sadarbībā ar Ukrainu, ar Ukrainas jautājumiem. Mums ir trīs sadarbības pilsētas. Viena Černihiju, kurai es arī skaitos kā goda pilsonis Černihijus apgabalā. Bet vai ar Ants Pūpolu neesat pazīstams arī privāti? Bet vai tas traucē dot viņam padomus par šiem jautājumiem? Vai jūs varbūt tās, sakiet, ka es pamāz esmu bijis Ukrainā, vai es neesmu redzējis, vai es neesmu sadarbojies? Šitā mēs runājam par kompetenciju. Uz Briseli Helmanis nebraukšot, padomus došot no Latvijas. Vai jaunie pienākumi netraucēs mēra amata pienākumiem, Helmanis atbildēja izvairīgi, sakot, ka viņš šodienas domas balsojumā nepiedalījās, bet deputāti vienbalsīgi nobalsoja par amatu apvienošanu. Dāvids Frenerfalds, Latvijas televīzija.